Madonas novada biblioteka neapšaubāmi var lepoties ar vecākās sabiedriskās iestādes titulu Madonas apkārtnē. Šajās dienās kolektīvs atzīmē pastāvēšanas 90. Gadskārtu. No 500 grāmatu krājuma Madonas biblioteka ir izveidojusies par mūsdienīgu informācijas, izglītības un saturīgas brīvā laika pavadīšanas vietu ar vairāk nekā 63,000 iespiedvienību plašu krājumu. Svētku reizē pašvaldības atzinības raksti bibliotekārēm, kuru darbs ir arī sirds aicinājums. Viss mans mūžs ir saistīts ar grāmatām, un es domāju, ka pilnīgi šis teiciens, ka biblioteka ir priekš lasītājiem, nevis priekš mums pašām, ir spēkā, bet nu, es pati jūtos labi, un šodien nejūtu uz darbu, kad ārā skanēja mūzika, es teicu, tā varētu būt katru dienu, bet īstenībā man ir šī sajūta, ka es uz savu darbu tiešām nāku kā uz svētkiem, jo tur es varu izpausties radoši. Viena no pašām mīļākajām nodaļām ir bērnu literatūras nodaļa. Šeit var ne tikai lasīt grāmatas, bet arī vienkārši atnākt pēc skolas un pavadīt brīvo laiku. Es domāju, ka mēs visi daudz strādājam, ka mēs esam ļoti radoša komanda, kura prot diskutēt, pierādīt savu domu, varbūt taisnību un arī iziet uz kompromisiem. Mēs tikai kopā esam spēks, un to jau pierāda bibliotekas novērtējums gan republikā, gan arī tepat iedzīvotāju novērtējums. Lita, kura nodaļa Madonas bibliotekā ir pati foršākā? Nu, man liekas, ka bērnu nodaļa, protams, jo to pierādīja arī mazie bērni, kas pirmie mūs sveica šorīt, kas bija kupli apmeklējuši purju mācekļa pasākumu, un arī ikdienā ļoti daudz uzturās bibliotekā. Garajā pastāvēšanas laikā biblioteka atradusies vairākās ēkās pilsētā. 10 gadus biblioteka mitinās rekonstruētās gaišās un plašās telpās skolas ielā, bet daudz atmiņu saistās ar atrašanos pilsētas centrā Poruka ielā. Tad, kad bija biblioteka Poruka ielā, tad likās, ka nekas labāks nevar būt visu pasākumu. Nu, nagla bija, tur bija tik daudz, nu, tomēr darbinieku, tik daudz viss notiek, ka tas varēja iziet uz āru, varēja notikt svētki, daudz kuplāk, daudz, nu, var teikt, pat garīgāk, tas bija garīguma uzturētājs Poruka ielā. Nu, tagad ir šeit, es domāju, ka ārkārtīgi liela nozīme. Tas taču kultūras centrs, gan lasīšana, gan informācija, gan pasākumi. Nu, ļoti vajadzīgs un svarīgs. Atrodoties uz nākamās 10 gadus sliekšņa, bibliotekas kolektīvs ir apņēmības pilns paplašināt pakalpojumu klāstu ne tikai pilsētā, bet arī visās novada pagastu bibliotekās.